Mani sauc dažādi. Hei, meitenīt, hei, ģevuška, hei, hei, hei. Nu, galvenais jau, kas sauc. Es mīlu mazus suņus, kafēlatē, rembrmarku. Nu, jā, jā, nu jā, ka viņu, nu, kura te vēl. Vispār ir ļoti svarīgi, kā iet, un es agrāk nezināju, kā man iet, un tas viss tikai tāpēc, ka Kaspars Esprets man reiz teica. Kam nav galvā, tam ir kājas, un man jau ir ļoti labas kājas, tāpēc ir ļoti svarīgi, ka viņām labi iet. Un tā es iegāju TV.net. Nu, tas ir tāds internets, un tur ir tādas lietas. Es lasīju, rakstīju, formā sapratu, esmu superbeibe, esmu atradusi savu virzienu. Jaunais TV.net spēja mainīt jūsu dzīvi daudz vairāk, nekā jūs to pašreiz spējat iedomāties.